Re, viss ēters ir te! Kamēr lēmēja lemj par Nacionālās akustiskās koncertzāles celtniecību Rīgā Elizabetes ielā 2, netrūkst ieceru, kas piedāvā alternatīvus projektus. Vienu no tādiem izstrādājis arhitekts Uģis Šēnbergs, un ar to var iepazīties turpat Elizabetes ielā 2 esošajā MAD arhitektūras telpā. Bez jaunceļamās ēkas Šēnberga projekts paredz kompleksā iekļaut daļu Zemkopības ministrijas ēkas un koncertzāli Avesol. Šitā Zemkopības ministri un šī ir jauna ēka. Šeit ir Avesol un šī ir jauna ēka. Un šeit ir tas laukums. Šinī vietā te ir jaunā koncertzāle, šeit ir Avesol, šeit ir patentu valde un šeit ir centra namas. Arhitekts uzsver, ka jaunbūvē nepieciešamais 12 000 kvadrātmetru lielais zemes gabals pieder valstī, kas neskar blakus esošās ēkas un ļauj izmantot jau esošo infrastruktūru. Zīmīgi, ka Uģim Šēnbergam šis nav pirmais koncertzāles projekts Rīgā. Pirmais tika izskatīts grandiozā konkursā 1987. Gadā, un tas paredzēja gan koncertzāles, gan Daugavmalas izbūvi. Šeit bija toreiz paredzēts parāžu laukums, kur brauks tanki, darba ļaudis un tā tālāk. Šite bija Ļeņina monuments, te jau tā augstcelt bija uzbūvēta. Šitais vēl nebija uzbūvēts, te es uzbūvēju centra namu. Tādēļ es tik labi zinu arī šo teritoriju. Un tā bija tā konkrētā situācija, kur jau gatavi pēc gada diviem jau būvēja tā kā igauņi. Būtu būvējuši, bet uznāca dziesmotā revolūcija. Nelielā MAD izstāžu zāle Pasaules tirdzniecības centra ēkā ir kā aicinājums saglabāt padomju arhitektūras šedevru un meklēt alternatīvas vietas koncertzālē. Izstāžu zāles darbību atbalsta vairāki arhitekti, un šī MAD telpā jau ir sestā izstāde. Nav šī ēka jānojauc, viņa nav traģiskā tehniskā stāvoklī. Tas, ko stāsta, tomēr ir, neteiksim, ka tas ir baigi atbilst patiesībai tā. Es, kā mūsu arhitekta biroja no Rūdžas arhitekčera pārstāvis, arī metos palīgā Uģim, jo man šķita, ka noteikti Uģa priekšlikums būs kaut kāda bumba, kaut kāds pārsteigums. Un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi radīt kaut kādas jaunas idejas. Ar Uģa Šēnberga projektu MAD arhitektūras telpā interesanti var iepazīties līdz sestdienai 3. oktobrim. Jānis Lācis, Haralds Katlaps, Latvijas televīzija.